Re, viss ēters ir te! Noslēdzot 98. Sezonu, Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris šodien iepazīstināja ar jauno māksliniecisko vadītāju, 22 gadus veco somu diriģentu Tarmo Peltokoski. Neskatoties uz vecumu, viņš jau ir sadarbojies ar ievērojamiem orķestriem Somijā, Kanādā, Vācijā un šī gada sākumā arī ar mūsu simfonisko orķestri. Tas ir liels gods, ka izvēlējās mani. Katrs bērns sapņo par savu orķestri, un, protams, to darīju arī es. Vairāk gadu garumā es pierakstīju notis, plānoju, kādas programmas veidotu ar savu orķestri. Par to es domāju visu laiku, un man ir daudz plānu. To nevar noliekt, viņš ir ļoti, ļoti talantīgs, es teiktu, ekstraordināri talantīgs muziķis, un to vienmēr var just. Un acīm redzot arī tā cilvēciskā saikne, tā arī veidojas. Es jautāju koncertmeistariem, visiem 13 koncertmeistariem, vai jūs dodat man mandātu jau uzsākt sarunu ar šo diriģentu. Un visi vienbalsīgi, 100%, man teica, jā, lūdzu, daram to. Peltokoski simfonisko orķestri vadīs nākamos 3 gadus. Par viņa piedāvātajām mūzikas programmām tikšot ziņots jau tuvākajā laikā. Pats diriģents kā savus favorītus min gan somu, gan krievu un franču komponistus. Tāpat viņam esot tuvu Pētera Vaska mūzika, bet topa galvgalī nepārspēts esot Rihards Vāgners. Pretēji plānotajam, 96. Sezonu simfoniskais orķestris noslēdz savā mājvietā Lielajā ģildē, kurā tā arī nav sākušies renovācijas darbi. Iemesls ir tāds, ka mēs atrodamies kultūra vēsturiskā ēkā. Tas ir visa pamats. Jebkura lieta, kas šeit tiek darīta renovācijas procesā, ir jāsaskaņo katra sīkākā lieta. Tas ir iemesls, kādēļ ir ievilcies bijis tā projekta saskaņošanas process, bet šobrīd projekts ir saskaņots visās instancēs un ir izsludināts būvniecības projekta konkurss. Konkursa rezultāti tiek gaidīti jūnijas sākumā. Ja renovācijas darbi noritēs pēc plāna, tad orķestris jau atjaunotajā Lielajā ģildē varētu ieskandināt 24. Un 25. Gada sezonu. Bet savu 96. Sezonu tas noslēgs rīt šeit pat Lielajā ģildē ar Rahmaņinova, Ditijē un Maskata mūziku. Jānis Lācis, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.